Knap paziņojums ar skaļu virsrakstu, apzināta tiesvedība novilcināšana ir krimināli sodāma, tika izplatīts augustā. Tajā birojas informēja par kādu šovasar sāktu kriminālu procesu, kurā tiesības uz aizstāvību ir trim personām. Knap pārbauda aizdomas, ka zvērināts advokāts uzkūdīja sārstu izsniegt viltotu izziņu advokāta kolēģei, kas iespējams attiecīgo dokumentu iesniegusi tiesā, lai novilcinātu tiesas sēdi. Latvijas zvērināta advokātu padome 10. septembrī nolēma no zvērināta advokātu pienākumu pildīšanas līdz ar oktobra vidu atstādināt divus Valmierā reģistrēta advokātu biroja Atlācis un partneri pārstāvjus. Pieredzējušu advokātu Edgaru Atlāci un Agnesi Kauci, kas advokāta zvērstu deva pagājušā gada nogalē, bet pirms tam birojā bija zvērināta advokāta palīgs. Tas notika pamatojoties uz advokatūras likuma normu, kas ļauj atstādināt advokātus, kuri tiek turēti aizdomās tīši noziedzīgi nodarījumu izdarīšanā. Savukārt viens no noslogotākajiem ģimenes ārstiem Valmierā ir Juris Jakovins, kurš vienlaikus ir arī Saeimas deputāts no Zaļo un Zemnieku savienības frakcijas. Es gribēju zināt, jums kaut kas zināms par šādu lietu? Jūs aprindāt? Protams, ka man zināms. Un kas jums zināms? Man zināms, ka tie advokāti tur kaut kādā lietā iesaistīt, bet kas par lietu, to es nezinu. Un kas par ārstu jūs nezināt? Pārstu, jūs domājat man droši vien, tāpēc ja jūs mani intervējat. Nu jā, tad tas esat jūs, tas ārsts. Jā. Jakoviņš stāsta, ka vasarā ir bijis knaba. Advokātu Atlāci deputāts pazīstot, lai gan viņš nav pacients Jakoviņa praksē, bet viena no viņa biroja advokātēm gan tādā esot. Tas ir stāsts par to, ka gadu apakaļ viena viņa biroja darbinieca bija saslimusi. Viņai bija slimība, kuras arī nevaru teikt. Lai... Nu, nevajag to. Jā, jā. Un viņi bija atnākusi, lai es palīdzu viņai izārstēties ātri un palūdzu izziņu par viņas veselības stāvokli. Tas, kas ir tajā knap relīzē, tur tieši rakstīts, ka advokāts uzkūdīja sārstu, lai viņš izsniedz. Tad tur bija komunikācija ar to atlāstu? Īsti es neatceros, bet tas, ka viņa darbinieks bija, un viņš rūpējas par saviem darbiniekiem, varbūt, ka viņš man pirms tam pazvanīja. Ka viņam darbiniekam viena nav labi, bet es tā īsti neatceros, tas bija pagājušā gada novembris. Knap apšaubot, ka Atlāča biroja darbiniece bijusi slima, stāsta Jakoviņš. Viņš uzsver, ka pa telefonu slimības lapu neesot izrakstījis, viņa bija atnākusi un atrādījās. Cik zināms Jakoviņam, Atlācim un Kaucei šobrīd piemērots liegums ar viņu tikties un sazināties, tāpēc neko vairāk par advokātu versijām viņš nezinot. Agnese Kauce de facto norādīja, ka nekādus komentārus nesniegs. Savukārt Atlācis jeb kādas nelikumības vai tiesvedības vilcināšanu noraida. Manuprāt, tas ir absolūts pārpratums, jo tas, ko es esmu darījis, izrādījis cilvēcīgas un kolēģiālas rūpes par savu palīgu šobrīd biroja partneri. Bet ārkārtīgi interesanti, ka šāds telefona zvans vai šis te ieraksts vispār ir nonācis tiesības sargājušo iestāžu redzeslokā, jo tā ir saruna starp diviem advokātiem, un ja tā ir tāda izplatīta praksa šobrīd mums, tad tas liek uzdot dažus citus jautājumus. Lai gan knap relīzē par šo procesu tika uzsvērta krimināla lietu lēnā skatīšana tiesās, Atlācis apgalvo, ka tiesvedība, kura tika atlikta darba nespējas lapas dēļ, nemaz neesot bijusi krimināla lietā. Diezgan neparasti knap augusta paziņojumā bija tas, ka tur tika citēts arī zvērināta advokātu padomes priekšsēdētājs Jānis Rozenbergs. Arī sarunā de facto viņš, norobežojoties no konkrētās lietas apstākļiem, uzsver. Nepamatot izsniegtas darbinspējas lapas nedrīkst būt līdzeklis tiesu procesu vilcināšanai. Nu, pirmkārt, es nedomāju, ka attiecībā uz advokātiem tā būtu tāda masveidīga parādība un tam līdzīgi. Bet, protams, ir šis notikums liek pievērst uzmanību un atcerēties, ka darbiniespējas lapa ir dokuments. Un krimināla likumā pantu par dokumentu viltošanu neviens nav izslēdzis. Pēc tam, kad de facto lūdza knap plašākus komentārus, ņemot vairāk viena no personām ar tiesībām uz aizstāvību procesā ir Saeimas deputāts, birojā informēja, ka vārdus komentēt nevar, taču drošības līdzekļi konkrētajai personai nav piemēroti, savukārt lietēsot noslēguma stadijā. Ja knap lieta nosūtīs uz prokuratūru un tā izlems celt apsūdzību, Saeimai būs jālem par atļauju sākt kriminālu vajāšanu. Tas gan netraucēs Jakovinam arī pēc tam piedalīties Saeimas sēdēs. Jakoviņš nu gaida, ko darīs knap, un cer, ka šis viņa skatījumā pārpratums tiks atrisināts. Lezējas frakcijas vadība par kriminālu procesu zinot apgalvo deputāts. Jā, protams, informējis. Jo es jau tā biju no sākuma domājis, nu, pat cik tas tāds nesmukums. It kā uz man domāju, varbūt septembrī vai es nenāktu uz darbu, bet nu, izrunājos ar visiem, un viņš saka, nu, ka īstenībā jau tu tik traki nav.
Jā, tas ir vairāk tāds pārpratums. Jā. Protams, knābis traktē tur citā jomā, jo, ko es varu teikt, nu, ļoti daudziem ārstiem ir slimo kasi, kas uzliek sodus par, tiksim, nepamatot zilo lapu izsliekšanu. Šeit nebija zilo lapu. Ja, viņi uzliek tos sodus, tie ir tā kā administratīvi, tāpēc es nesaprotu īsti, kāpēc šajā gadā ir krimināli, šajā momentā ir krimināli procesi. ZZS saimes frakcijas vadītājs Harijs Rokpelnis, tāpat kā Jakoviņas pirms ievēlēšanas saimā, bija Valmieras novada domas deputāts. Viņš komentāros ir atturīgs. Kādā gadījumā, lai izmeklējušās struktūras strādā, lai veicās un lai nonāk pie godīgu un taisnīgu spriedumu. Jakoviņš savulaik ir pabijis uz apsūdzēto sola. Lietā par īpašo recepšu izrakstīšanu, narkotisku un psihotropu vielu saņemšanai bez medicīniskās nepieciešamības un mantkārīgā nolūkā. Tomēr galu galā tiesa viņu attaisnoja. Pēdējais skandāls saistībā ar Jakoviņu bija par to, ka viņš saimes sēžu laikā sēžot starp citiem deputātiem pilda sensitīvu informāciju saturošās pacientu kartītes. Kā pārliecinājās de facto, viņš joprojām to turpina darīt.